Uz lielās ģildes skatuves kameraorķestra Simfonieta Rīga, diriģente Normunda Šnei vadībā un mūsdienu džeza grupa Lupa. Šo kolektīvu duets atskaņo situminstrumentālista un komponista Andra Buiķa radīto ciklu, kas vienīgajā koncertā izskan festivālā saksofonijā. Tā visa mūzika pašos pamatos ir ļoti, ļoti bagāta. Nu, tā kā es viņu gribēju, tā nav vienkārši klasiska forma, tur tēma un tur kaut kāds solo un tad tur apakaļ, ja tur atgriežās, bet tāds ļoti, ļoti bagātīgs, ļoti harmoniski un melodiski piesātināts, ļoti, ļoti bagāts muzikālais materiāls. Kameraorķestra Simfonieta Rīga jau vairāk kārt ir izrādījis elastību programmu izvēlē. Ir skanējusi laikmetīgā un roka klasikas mūzika, bet tik apjomīgs džeza koncerts ir visai rets notikums. Džeza pasaulē mēs tojamies samērā reti, jāteic, jā, jo tomēr pirmkārt nav nemaz tik daudz mūzikas, ko spēlēt, teiksim, šādam artistam un arī grupu. Un patiesībā tas jāuzraksta speciāli, kā tas bija arī šajā reizē. Un, man liekas, ka Andris izdarīja fenomenālu darbu, jo viņš pirmo reizi rakstīja lielu partitūru, kur ir orķestrim 18 rindiņas un grupai, un to visu salika kopā. Un iztāloties, kā tas skanēs, tas ir vienkārši neapturami, kā to cilvēks pirmo reizi var izdarīt, bet viss ir kārtībā, un mēs esam ļoti priecīgi. Saulriets, oktobris, mājās, kā arī svīte nekas nekad neatkārtosies. Tie ir daži no cikla skaņdarbu nosaukumiem. Kopumā koncertu veido 12 skaņdarbi, kas džeza ritmos iepina arī citu žānru motīvus. Un šo ceļojumu džeza pasaulē novērtē diriģents Normunds Šnei. Džez man ir brīvība, tā ir improvizācija, tas ir šis spontānuma moments, kad muzika dzimst šajā brīdī. Tas nekad neatkārtosies, kā saucās Andra svīta. Tas ir vienreizēji, tas ir kolosāla iespēja būt klāt tajā radīšanas brīdī, un ja vēl piedalīties, tad tā ir augstākā laimes sajūta. 13. Starptautiskā festivāla saksofonija programmā vēl izskanēs divi koncerti. Šovakar uz Lielās ģildes skatuves tiksies Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris un Rīgas saksofonu kvartets, bet rīt noslēguma koncertā tas būs Latvijas radio Big Bands un viesmūziķi no Brazīlijas. Jānis Lācis, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.